Esam GPS Pro, Jaunavalk iela 26. Arī šeit ir daudz kas makšķerniekiem. Gan ehalotes, GoPro kameras, binokļi, tie paši gudrie pulksteņi vispārējais, kas nodara arī tieši makšķerēšanā. Bet viņiem ir viena baigā štele, kur apstīties Garmin Echo Map iekārtām līdz janvāra beigām ir līdz pat 40% atlaidē. Tā kā brauciet uz šajieni, te ir ne tikai Garmins, bet arī Lawrence, Humminbirds un vispārējais, bet šobrīd ir vērts padomāt par Garmin iekārtas iegādi tieši nākošajai sezonai par superīgu cenu.